Nu, bija tā, ka es drīzāk šajā tēmā tā kā ielecu vienkārši neko nezinot. Nu, pilnīgi neko nezinot. Es arī vienkārši tik brutāli tā kā iegūglēju tās vietas, kur tad Rīgā ir, un sāk zvanīt. Līdz es uzzināju, ka jā, kad ir divi bērnami, kuri uz katru vasaru viņiem ir tāda kā vasaras māja, kur viņi pavada. Nu, savu vasaru šos 3 mēneši, un līdz ar to viņi neatrodas savā patstāvīgajā mītnē, kas ir pilnīgi atšķirīga. Sākotnēji viņi atgādina tādu bērnu nometni, nu, tīri vizuāli vai tādu dačas dzīvi, kad viss ir kopā. Katra grupiņa dzīvo tādā kā savā mājiņā, un tās mājiņas ir tādā milzīgā teritorijā, mežs, turpat ir ezers, simtgadīgas mājiņas koka, tādas primitīvas, nu tā kā. Un tā viņi tur visu dzīvo, līdz ar to man bija tāds arī tas pirmais šoks, okei, es esmu atnākusi uz bērnu nometni. Nu tā, diezgan brutāli. Lieta arī, ko es pamanīju, tā kā, kad tas pieskāriens ir svarīgs, ka tie apskāvieni ir svarīgi, kad viņi viens otru tā kā ļoti, jā, kaut kādā ziņā sargā vai aizstāv. Tas emocijas tai vietā ir tik ļoti sakāpināts viņiem savā starpā, un ja viņi ir priecīgi, tad viņi ir priecīgi, ja viņi ir dusmīgi vai apvainojušies vai nezinu, tad viņi uzreiz to izrāda, viņi varbūt bļauj, kliedza vai kaut kā tā. Vienkārši tās emocijas ir tik spilgtas tajā vienā vietā. Un arī tas, ka tā kā ir tik daudz to pārīšu jau, vai viņi tā kā visu laiku meklē, vai nu tajā savā starpā tur veidojās, nu, ka likās, ka jā, tas ir tas, ko viņi grib, to kaut ko to vienu cilvēku. To mīlestību, jā. Vien kaut kādā veidā, jā. Nu, ir tā, ka viņos ir varbūt vēl lielāks apjukums, kas viņi ir un ko tālāk darīt drīzāk, nu, tiem vecākajiem, tā kā, kas pēc gada notiek, kad viņiem ir tie 18, neko nezin, vai nav plānu. Nu, jā, man liekas, tas ir arī par tām vidēm, ka viņi tā kā, viņi viens otru sev uzskata par to ģimeni, ka par ģimeni jau arī runāt, kā tu gribi, jo tev jau nav robežu. Arī par tām audzinātājām vai citiem tur darbiniekiem. Tā ir tava ģimene. Jā, nu es kaut kā tik ļoti neielaižu viņus. Es tā kā ļoti draudzējos ar viņiem, runāju un kaut kā pavadu ar viņiem laiku, bet tajā pašā laikā tik ļoti nepielaižu sev. Nu vienmēr arī, nu ja jautā, cik tu ilgi būsi vai kāds vienmēr ir, es nosaku jā to termiņu, ka būšu līdz tam un viss.